Re! Viss ēters ir te! Man vecumam ir no Ukrainas, līdz ar to es arī esmu tā kā puses pusi. Jā, Latvija te ir Ukraina. Man, es diemžēl nepazīstu nevienus radiniekus, un es pat nezinātu, kā viņus uzmeklēt un kā viņiem palīdzēt. Kaut kur jau tās asinis atsaucas. Tas jau nav par to, vai kāda tur nacionalitāte kuram un kāds kuram asinis. Tas vienkārši ir par cilvēcību. Ir satraukums un domas šaudās galvā un nekāds iekšējais miers šobrīd. Šķiet, ka nav iespējams, jo varbūt ka mēs kā mākslinieki arī uztveram visu notiekošo mazliet asāk un nervozāk. Protams, kad šāda veida notikumi noskaidro kaut kādā veidā lietas pasaulē, jo... Nu, šķiet, ka Rietumvalstis līdz pēdējiem brīdiem ticēja tam, ko saka Krievija. Un šķiet, ka tā bija liela kļūda, jo mēs no vēstures zinām, ka Krievija melo. Viss, ko mēs darām, sāk likties bezjēdzīgs. Mēs varam runāt par sociālām tēmām, mēs varam runāt par mātēm, kuras zaudējušas bērnus, mēs varam runāt par kaut kādu nespēju sadzīvot ar kaut kādu savu iekšējo pasauli, bet tas viss kļuvis par kaut kādu tādu luksus lietu tajā brīdī, kad tu nezini, vai uz tavas mājas neuzkritīs bumba. Tas ir absurds. Mums nevajadzētu dzīvot tik tādā nedrošā vidē. Man ir drusiņi sarūktinājums par visu rietumu pasauli, kas reaģē, manuprāt, nepietiekami adekvāti. Un man šķiet, ka vispār tā tas virziens kādā veidā ir gājis Eiropa pēdējos gadus desmit, un kā tas viss šeit attīstās, šī tendence tikai pēc materiālās pasaules labumiem un naudas pelnīšanas un nespēja vispār saprast citas lietas, kā attīstās šīs dienas pasauli. Lūk, tas arī ir zināmā mērā rezultāts, ko mēs tagad šajās dienās piedzīvojam. Man ir tāda sajūta, ka mēs cilvēci vienkārši nekur nav tikusi. Mēs stāvam turpat, kur 41. Gadā. Kultūras cilvēks var vienkārši runāt un teikt, nebaidieties. Mēs varam atbalstīt, mēs varam censties palīdzēt, un mēs varam pats galvenais nešķelties šobrīd. Protams, mēs visi esam domās kopā, bet vai tas var ko palīdzēt? Tiešām neesam pārāk droši, jo ir zinām nedrošība un tāda tiešām neizpratni par to, kas varētu notikt vēl tālāk. No tā, protams, nekas nemainīsies, ja kāds neaizbrauks no mums koncertā uz Krieviju un lielās līnijās tam, protams, nav pilnīgi nekādas nozīmes. Tas, ka mēs ar savu kaut kādu attieksmu un enerģiju varam, varbūt vismaz apliecināt savu nostāju, jā, tas noteikti ir svarīgi.